Aizvadītajā nedēļā Madonas kultūras namā notika mūsdienu deju kolektīvu radošā konkursa pirmā kārta, kur savu dejot prasmi un kolektīvu vadītāju jaunradi rādīja Madonas novada deju grupas. Būtībā tas ir atskaites punkts, skate, ka mēs redzam, kādi mēs pats par sevi esam, un tad izvirza tālāk uz vidzemes zonu. Kā dzīves dalībnieki šāda veida konkursi sniedz nevien vērtējumu par paveikto un apgūto, bet mudina arī tālākai izaugsmei. Šo grupu nemaz nav tik daudz. Un tad liekas, ka tu tajā savā pilsētā audzi, tad liekas, ka tu esi lielais stārs, zvaigzne, nu mēs tik esam nezin kas un nezin kādi, bet kad tu sabrauc visi kopā, tad tik ieroga, tam ir tāda interesanta ideja, tas tur vēl kaut ko, mēs arī šitā gribam, un tas tādu iedod uzreiz tādu pakāpienu uz priekšu, jo uzreiz motivē. Mūsdienu deja kā sava veida protests klasiskajai dejai radusies 20. Gadsimta sākumā. Ietverot daudzus un dažādus deju stilus, tā kļuvusi par vienu no populārākajiem dejas mākslas žanriem pasaulē un Latvijā. To apliecina arī mūsdienu deju grupu dalības skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Mums bija ļoti lielisks, liela uzvedums Kīpsalā. Es domāju, ka ļoti daudz skatītāji to noskaties un izvērtē, teiksim, kā ļoti, ļoti interesantu. Ne tikai priekšnesumu, bet visu pasākumu kā tādu, kas ir iekļauts arī lielajos dziesmas svētkos. Ja mēs esam tur, tad mēs esam spēks. Horeogrāfe Dita Nipere mūsdienu deju grupu vada balvu pusē. Esot žūrijā un vērtējot Madonas dejotājus, viņai radies savs vērtējums. Te ir laikmetīgā deja, kas pie mums balvas varbūt nav tik ļoti attīstīta, bet pie mums vairāk ir hip-hops, mūsdienu deja, house, dance halls, vakings un visādas tādas lietas. Un arī šovadējas ir varbūt teiksim, tādas spilgtākas un ar lielāku dalībnieku skaitu. Konkursā startējot trīs vecuma grupās, līdztek uz Bērzaunes pagasta dejotājiem un mūsdienu dejas debitantiem no Lazdonas pagasta jauniešu centra Kodols, izcīnot iespēju startēt konkursa otrajā kārtā, visspilgtāk sevi apliecināja Madonas kultūras nama deju grupa Aliens. Kā dzīstās vadītā Ināra, mūsdienu deja ir brīva stila deja, kurā horeogrāfs izmanto emocijas un noskaņas, izstrādājot savu sižetisku ainu. Šī nozara ļoti radoša un darbojās visdažādākos veidos, un galvenais, ka nav jau rāmju. Man liekas, ka tas ir viens no tiem, ka tu vari darīt, kā tu gribi, droši vien miksēt, dejot to, ko gribas. Izpausties. Kopš Ināra vada Aliensu sniegta neskaitāmi koncerti, iestudēti vairāki deju uzvedumi, izcīnīt skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku dalībnieka status. 17 radošā darba gados bērniem dota iespēja pilnveidot sevi un iemīlēt deju. Es esmu sapratusi, ka deja ir tiešām ļoti svarīga manā dzīvē. Es nāku ar prieku uz katru mēģinājumu un arī ar prieku gaidu koncertu, un es vienkārši to izbaudu, izdojoju sevi visu, un tas man tiešām rada prieku, un es nevarētu iedomāties dzīvi bez dejām. Līva grupa Aliens dejo nu jau 9. Gadu. Līdztek uz kustību priekam viņa uzskaita veselu virkni iegūmu savas personības izaugsmei. Mēs iemācāmies sevi izpaust dejā ar emocijām, ar seju, ar acīm, ar kustībām. Mēs arī trenējamies, mācāmies, attīstam savas fiziskās dotības, trenējam ritmu. Ir ļoti svarīgi, lai ir griba spēks to darīt, lai ir, protams, arī tā mīlestība pret deju. Galvenais, lai patīk tas, ko tu dari, un lai tas sagādā prieku. Lai arī vairākiem dejotājiem šī bija pirmā pieredze uz skatuves, kā arī pirmais konkurss, atzinību par paveikto un kompetentas žūrijas ieteikumus nākotnes darbam saņēma ik viens.